Gludekli es izslēdzu? Nē, nav karsts. Labi. Bailes no nejaušības, draņķīga neiroze, jeb kā to gudri sauc, obsesīvi kompulsīvie traucējumi. Tās ir uzmācīgas domas un darbības. Daudzi no mums pirms iziet no mājas visu vēl un vēlreiz pārbauda, nonākot gandrīz līdz prāta aptumsumam. Vai viss ir izslēgts? Tā jāpatausta rociņām ir karsts, tā vēss, viss kārtībā. Tā paliekam roka zem krāna, vai tiešām ne, es neticu, jā, viss kārtībā. Tā kontakts ārā. Reiz, kad bija taisnojis matus un izslēgus matu taisnotāju, dodoties uz veikalu, man māca šaubas, vai viņš droši atdzisīs, tāpēc paņēmu viņu līdzi. Par pamatīgu trauksmes neirozi mēs šo varam nosaukt tad, kad neticam paši savām acīm. Kad mēs skatāmies uz to ūdenskrānu, redzam, ka viņš netek, nepil. Pēc 5 minūtēm atkal ejam pārbaudīt. Vai nokāpjam lejā uz mašīnu un domājam, nē. Tas krāns nebija aiztaisīts kārtīgi un skrienam augšā. Un ja nu manas neuzmanības dēļ izceļas ugunsgrēks, plīst ūdensvats. Skaidrs, ka šis sadzīviskais piemērs ir kā cukura graudiņš visā lielajā cukura pakā. Bet tāpat esam pamanījuši, ka šad tad mums šis te uznāk un sāsināti. Un tad pašam pilnīgi krīt uz nerviem. Nu, ko lai dara ar šito? Pirmais, kas atkal ir jāatcerās, smadzenes cenšas mūs pasargāt. Es runāšu par smadzeņu fenomenu ļoti daudz, kamēr mums tā automātiski tas viss tiks izprasts. Tu pieredini smadzenes, vai nu reāli trauma, varbūt kaut kas reāli mājās notika dēļ tavas neuzmanības, vai arī vienkārši tu tā esi izdomājis, ka tev vajag pārbaudīt, un smadzenes saprot, ka tad vajag pārbaudīt. Un tad tu radi kontroles ilūziju. Pirmais ir šaubas, tātad vai es izslēdzu. Tad ir pārbaude, jo tu taču negribi, lai kaut kas slikts notiek, tu gribi būt ļoti atbildīgs. Un tad ir atvieglojums, es to izdarīju, viss ir kārtībā. Bet īstenībā tu uztaisi sevi par baigi atbildīgo personu, tur, kur tiešām tas viss ir lieki, jo tev šķiet, ka tā kontroles ilūzija ir vienīgais veids, kā ar šo neirozi tikt galā. Tā kā miera labad pārbaudīšu. Lai tas mans vīrs vai sieva smējās par mani, es uziešu un pārbaudīšu. Bet kas ir vērtīgi? Ja mēs runājam par neirozēm, tad tikt galā ar šo sadzīvisko neirozi, kas jau vien būs super treniņš, lai tu pārbaudītu, kā strādā prāts, un ka daudz kas mums ir automātisks, un ka mēs negribam to automātisko, ka mēs gribam tomēr paši nolemt, ko tajā situācijā darīt. Tādēļ atkal uzsvēršu, ka fakti. Tas, kas palīdz tikt galā ar šo neirozi, ir savām smadzenēm, tātad pārstrādāt informāciju un teikt, ka nē, es izslēdzu. Un kā to sākumā var darīt? Man, piemēram, radoši